Test viens, test viens, vakars, un nu, diezgan tumšs, man ir palēk jaka, bet nu iztās un galīgi piekā no zirga, no oranča. Pekls, iztās baigi piesātnā, vispār iztās šausmī. Finiš. Test divi. Vispār ir no pārgaismots, normāli pelēks, oranģis, gaismas, jā, vispār ir nav tā diezgan labi, nekā labi, testi iekšā. Es atslēdzu white balance, tas ir baltā iekšā. Kaut kādīgi bez jūcīgi ceļš pagaidu paskatīt, esam bišķi likrā, kā šķir ir. Startup tur. Tests 4, ko jūs redzējāt, settingi, tur ir paņem, mobilos telefons, paspīdināšu kamerā. Tests 5. Melnbalts. Gaidi, izpīdināšu. Melnbalts. Tests 5. Tas pats, ko taisa melnbalto, bet uz pusi mazāk. Jā, pusi krāsa. Okay. Ir nepiesardināts krāsa, ļoti labi izstās. Tā kā dažreiz arī noder. Šādi stāti nepiesardināts krāsas. Man kās, ka vispareizākās krāsas. Test 6. Uzlikts mazāks kontrasts. Vispār ir nekas labi. Test 7. Uzlikts kontrasts bišķi lielāks. Nu, aizgrēju zinu, kas ir pārgaismota. Nozīmē, ka īstenībā, ja grib ārā, tad kontrasts ieniņi nospabligā. Jo, ja man šajā tumšā istabā aizgrēju zinu pārgaismota, sēri pārgaismota, balstu teicis īstenībā. Nu, kontrasts jau visu nolasām sēri skaidrs, bet, nu, īstenībā tas viss ir... Nu, vispār nedarīgs. Tests 8. Brīņš uzlikt. Mazliet mazā. Nu, var teikt, es esmu vienkārši kaut kādu mākslu. Tests 9. Brīņš uzlikt vairāk. Nu, te viss pelēks. Test 10. Gamma 0. Nu, kaut kas, jā, kaut kas nav. Bet diezgan tumši istab, tā kā, nu, tu mēs pasīsimies, kā ir gamlis vairāk. Gamma tagad uz pilnu klapu. Ziniet, uzlikšu glupā video, tad redzēšu, tagad nesaprastu, ka kaut kas izmainījis, vai ne kaut kas izmainījis.